svētā nakts, visi dus nomodā, vēl ir Jāzeps un Marija, gūti Dāvida pilsētā.
Tauta, kas staigā tumsībā, ieraudzīs spožu gaismu, pār tiem, kas dzīvo nāves ēnas zemē, atmirdzēs gaismu. Jo mums ir piedzimis bērns, mums ir dots dēls. Valdība guļ uz viņa pleciem. Viņa vārds ir brīnums, padoma devējs, varenais dievs, mūžīgais tēvs un miera valdnieks. Viņa valstībies plašumā un miers būs bez gala uz Dāvida troņa, un viņa ķēniņa valstībā viņam to nostiprinot un atbalstot ar tiesu un taisnību no šā laika mūžīgi. To darīs tā kunga Cebota dedzīgums. Gods vai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Svētā nāc, visvaigžņu gaismā mirgo, šai naktī Dieva dēls pie mums nāk. Nu nāk viņš pats un aizdzen tumsu ilgo, nu pestītājs visu svētīt sāk. Jau svētku jūsmā visas malas valda, jo lūk tur atdzimst jauns un svētīts rīts. Mētājties strīds. Ak, nakts, tu svētā nakts, svētā kā. Mācījā, kā mīlēt būs un piedot, tas viņa bauslis un tā vārds ir miers. Tev jaunu sirdi garu viņš grib iedot, kas bijis vergs, nu kā brīvs cilvēks ies. Ar gavīlēm un slavas dziesmām iesim tā godu teikt un viņa slavu paust. Kristus ir kungs. Thank you.
nāk svētā nakts, ir zvaigznēm debes pielījusi, un sirdī mīlestība dzimst. Visi ienaid zūd un dusmas rimst. Zemojies un viņu sveic, nāc Kristus bērnam slāvu teic, jau Dieva gars pār zemi krīt, aust jaunas žēlastības rīt. Prieks un līksmība, lai piepilda sevi aizvien. Tauru skaņu skan, kādiem tev un man ir atnesta priecīga vēsts. Viss ir klus, viņš mierā dūs. To māte siltums pierina, un Dieva gars pār zemi krīt, aust jaunas žēlastības rīt. Tavā valstībā, prieks un līksmībā, lai piepilda sevi aizvien. Tauru skaņa skan, gādiem tev un man ir atnesta priecīga vēst. Tavā valstībā, prieks un līksmībā, lai piepilda sevi aizvien. Tauru skaņa skan, atnesta priecīga vēsts. Miera bērns nes cerību, nes mieru visai pārši saulei. Dieva gars ar zemi krīt, un uz auz žēlastības rīt. And I've been hearing different stories how this life of mine should be lived. And someone said the money's worthless sitting on a pile of debt. And double standards are a standard we employ and refuse to see. And I can tell what this is for, but I gotta know if you have a faith in me. Can you tell me something more than I already know? Like our lives for more than searching the letting go. In this endless run, just circling around and on. Will you be the one to pull
types of what, how are they lecturing? And how are fortune made and people following the pretty song they sing? And I'm so sick and tired of this fiction scene, these self-proclaimed kings. And I don't want nobody to intervene in my life but you. Can you tell me something more than I already know? Like our lives come more than touching the letting go. In this endless run, just circling around and around. Will you be the one to put this commotion on? I'll give you all, believe me, what's held inside my mind. I don't want to be lonely in the midst of charming lies. I'll give you all, believe me, what's held inside my mind. I don't want to be lonely in the midst of charming lies. Can you tell me something? Like our lives hold more than touching and letting go. In this endless run, just circling around and on. Will you be the one to put this commotion on hold? Šajā brīdī mēs uz mirkli apstāsimies un apzināsimies, ka esam nepilnīgi un kļūdaini cilvēki. Sacīsim grēksūdzes lūgšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas, Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja nu šī ir jūsu paties grēksūdze un lūkšana, tad jūs varat iekšēji atbildēt uz šo jautājumu, sakot jā. Tas Kungs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši un ticībā stiprināti Jēzus Kristus dzīvē un nāvē un augšām celšanā, tad uz tādu jūs grēksūdzes kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps. Sekodams Kristus pavēlēja, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka esat no grēka atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Mēs ieklausīsimies Ziemassvētku vakara lasījumā no vecās derības ebreju bībeles, no praviešu Mihas grāmatas. Bet tu, Betlēme Efratā, kas esi maza starp tūkstošiem no Jūdas, no tevis nāks tas, kam jābūt par valdnieku Izraēlā, un kura izcelšanās meklējama sensenos laikos, mūžības pirmlaikos. Tādēļ viņš atstās viņus līdz tam laikam, kamēr tā, kam jādzemdē, dzemdēs. Tad arī pārpalikušie brāļi atgriezīsies atpakaļ pie Izraēla bērniem. Un viņš stāvēs un ganīs savu tautu tā Kunga spēkā
un tā Kunga sava Dieva vārda godībā. Un viņi dzīvos drošībā, jo viņš kļūs varens līdz pat pasaules galiem. Un viņš būs miers. Tā Kunga vārds. Šajā brīdī mēs apliecināsim savu ticību, iekšēji sacīdami apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no Svētā Gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celvies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz Svēto Garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Labvakar. Dziens ir cenītis aizkrāsnē, nāc puisīt mātē azotē. Ak, neprasi nav maizītes, skats, ka tur laukā zvaigznītes, skats, ka tur laukā zvaigznītes. Skats, ka tur laukā zvaigznītes. Lai citiem rīkstiņš pīrāciņš, mums lūk tur logā mēnestiņš. Tāds mīš balts apaļš mēnestiņš, tik spoži citiem nespīt viņš, tik spoži citiem nespīt. Kāds ir cenītis aizkrāsnē, kāds ir cenītis aizkrāsnē.
Nobody's stopping time. And what's wrong? Oh, I'm asking myself. I sense a change in your heart of me. Confessing that I shouldn't leave. Oh, what am I doing here? We're bound to fall, but we won't even try to play it out. You know my head is full of doubt. We're bound to won't even try to play it out. You know my head is full of doubt. And at first it was all about excitement. Time is right, the sizzle wrap it in the air and let it fly. Well, nobody's stopping us. You should have sensed there was much more behind it. I brought her up too many times, you knew her name, but let it slide. Leaving me to the side. We're bound to fall, but we won't even try to play it out. You know my head is full of doubt. We're bound to fall, but we won't even try to play it out. You know my head is full of doubt. Saying I should act my age and tell you about it, and tell you about it, how I'm trying to fill in this space and leave her behind us, leave her behind us. You're saying I should act my age and tell you about it, and tell you about it, how I'm trying to fill in this space and leave her behind us, leave her behind us. We're bound to fall, but won't even try to play it out. You know my head is full of doubt. We're bound to fall, but won't even try to play it out. You know my head is full of doubt. We're bound to fall, but tell you about it, I tell you about it. We're bound to fall, fool. I tell you about it, I tell you about it. We're bound to fall, fool. I tell you about it, I tell you about it. We're bound to fall, fool. I tell you about it, I tell you about it. Have yourself
miles away. Yes, miles away. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 2. Nodaļas. Tanī laikā nāca no ķēzara Augusta pavēle uzrakstīt visus valsts iedzīvotājus. Un šī pirmā uzrakstīšana notika tajā brīdī, kad Kirēnijas valdīja Sīrijā. Tad visi nogāja pierakstīties katrs savā cilts pilsētā. Arī Jāzeps no Galilejas, no Nācaretes pilsētas nogāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, vārdā Bētlēmi, tāpēc, ka viņš bija no Dāvida nama un cilts, ka pierakstītos ar Mariju, savu sadarināto, kas bija grūta. Un tiem turpat esot, viņai pienāca laiks dzemdēt, un viņai piedzima pirmdzimtais dēls, un viņa to ielika autiņos un lika silē, jo tiem citur nebija vietas tai mājoklī. Un gani bija ap to pašu vietu laukā, tie, būdam nomodā, sargāja naktī savus lopus, un tā kunga eņģels pie tiem piestājās, un tā kunga spožums tos apspīdēja, un tie bijās ļoti. Bet eņģels uz tiem sacīja, nebīstieties, jo redzi, es jums pasludinu lielu prieku, kas visiem ļaudīm notiks, jo jums šodien pestītājs dzims Dāvida pilsētā, kas ir Kristus, tas kungs. Un to ņemieties par zīmi, jūs atradīsiet bērnu, autos ietītu un silē gulošu. Un piepeši tur pie eņģeļa bija debespulku draudze, tie slavēja Dievu un sacīja, gods Dievam augstībā un miers virs zemes un cilvēkiem labs prāts. Un kad nu eņģeļi no tiem bija aizgājuši uz debesīm, tad gani runāja savā starpā. Ejam tad nu uz Bētlēm raudzīt, kas noticis, ko tas kungs mums licis paziņot. Un ties teikdamies nāca un atrada gan Mariju, gan Jāzepu un bērniņu silē gulošu. Bet to redzējuši, tie izpauda to, kas tiem bija sacīts par šo bērnu. Āmen. Eņģeļus mēs dzirdējām, spožu gaismu redzējām, priekā vēstu stāvējā, sirdis līkšmas dāvījā. Glorijā, in excelsis Deo, Deus.
sakiet mums, ka šī prieka noslēpums kalnī tālu atbalso, dziesmu līksmo vareno glorijā. In excelsis Deo glorijā. Bērniņš dusmis skaistākais, visu ļaužu pestītājs, glorijā. In excelsis Deo, viņu sirdīs iesnesim, Dievis tēvā dāvana, zemī nu ir nodota. Glorijā, in excelsis Deo, Tas kungs ir mans gaišums un mans patvērums un mana pestīšana un mana pestīšana no kā man bīties, no kā man baiļoties, viņš mana pestīšana, viņš mana pestīšana. Un ja arī celtos pret mani, lai saplosītu, saplosītu mani
savā māju aklī. Un mani tur pasargā, un mani tur pasargā. Tu mani pacel uz augstās klīts, savas tilts pavēnī, savas tilts pavēnī. Tik vienu es lūdzos no tevis, kā varu palikt pie tevis. Gaišums un mans patvērums un mana pestīšana un mana pestīšana. Viņš mana pestīšana, viņš mana pestīšana. Mums piedzimis bērns, mums ir dots dēls, valstība guļ uz viņa kamiešiem. Viņa vārds ir brīnums, mūžīgais tēls, padoma devējs un miera valdnieks. Pār staigā tumsībā, pār tiem, kas dzīvo nāves dēnā. Spoža gaisma atmierdzēs, viņu nastas jūgu salauzīs Imanuēls. Piedzimis bērns, mums ir dots dēls, valstība guļ uz viņa kamiešiem. Viņa vārds ir brīnums, mūžīgais tēls, padoma devējs un miera valdnieks. Viņa valstība ies plašu
dedzīgums to darīs, tā Kunga Cebauta dedzīgums. Ap mani ir gaisma. Vēstīja mazs cilvēciņš Māra Subaču kvaznā. Cilvēciņš mazs, bet gaismas daudz. Un šādu izjūtu gribu vēlēt arī katram no jums. Ir kāds gaismas, kas ap mums ir vienmēr. Paskatieties pa labi, paskatieties pa kreisi, uz augšu, uz leju, pagātnē, nākotnē vai šodienā ap jums ir cilvēki, no kuriem staro gaisma. Viņi paši varbūt nav gaisma, bet staro. Varbūt pašiem nemaz nezinot. Daudz no viņiem nav kopā ar jums šajā vakarā. Tas nekas. Gaisma ir gaisma arī no attāluma. Padomājiet šajā vakarā par cilvēkiem, kas jums ir kā gaisma. Kur ir kaut ko jūs dzīvēs izgaismojuši? Ienesuši kādu gaismu? Kaut kam jūsos ir palīdzējuši labāk uzmirdzēt? Jūs pašus padarījuši klaišākus? Jūsu eņģeļi? Un padomājiet arī par tiem, kuriem jūs esat varējuši, spējuši, uzdrīkstējušies, kuriem jūs esat spējuši būt gaisma, kuriem esat palīdzējuši celties, uzmirdzēt atkal no jauna. Mūsu katra dzīvē piemīt kāda gaisma, un tā ir jāatspīd pasaulē, mūsu dzīves laikā, sākumā, vidū vai beigās. Mēs paši neesam gaisma, bet gaisma mani palīdz uzmirdzēt arī manai gaismai. Šis citādo Ziemassvētku vakars Tonikaunā Lutera baznīcā sākās ar gaismas iznešanu ārā vakara tumsā un arī pasaulē. Kāds bērns šo gaismu svecas formā iznes laukā no baznīcas. Jūs to redzējāt. Ar nelielu laiku nobīdi, jo Ziemassvētkiem nav vajadzīgs noteikts laiks, lai tie notiktu, šo bērna nesto sveces gaismu noliks uz baznīcas priekšā esošās ciparnīcas. Šobrīd tā jau tur dega. Tā ir mūsu dievnam pūksteņa vecā ciparnīca, kuru pirms pāris gadiem atradām šķūnīties visādām grabažām. Un vasarā, kad dievkalpojuma pandēmijas laikā notika ārā, mēs izmantojām šo ciparnīcu kā improvizētu altāru un svētā vakarēdienu mielvesta galdu. Nu tāda viņa arī izskatījās, tāda apaļa ciparnīca uz dažiem krēsliem uzlikta kā tāds mielvesta galds. Ciparnīca bez pūksteņa, bez rādītājiem, bez mehānisma, tikai ciparnīca un stundas un viss. Kaut kas ārpus laika un telps, kā tāds mīlvests, kuru neierobežo ne laiks, ne telpa, kā mīlestība, kura stundas neskaita, kurai visas stundas labas un visu laiku atvērti, mīlvests, pie kura pazūd laiks. Šo Ziemassvētku vakarā, kad baznīcā ir kluss un nekas nenotiek, šī mīlesta gaisma spīd un vizuļo Tonikauna tumsā. Varbūt tā arī ir Tonikauna gaisma. Pirmā svece Ziemassvētku ciparnīcā. Tā deg novikta uz ciparnīcas pirmās stundas, bet šādu stundu ciparnīcā 12. Tas ir viss Ziemassvētku laiks, 12 svētās dienas un naktas. Vistumšākais gada laiks, kuru izgaismo Kristus gaisma, kas spīd visai pasaulē. Un katru dienu, jau rīt un parīt, un pēc tam, katru dienu uz katras nākošās apaļās stundas mēs aizdegsim pa svecai. Rīt uz otrās stundas, parīt uz trešās, un tā uz priekšu. Gaisma vairosies, tā kļūs vairāk. Gaisma sāks ceļu apkārt mūsu ciparnīcai, bet varbūt apkārt pasaulē. Varbūt tā ietīs savā gaismas ceļā arī mūsu. Arī tad, kad baznīca būs cieta un tumša, teks šī gaisma. Ap mums būs šī gaisma. Mārim Subačam ir vēl viens skaists zīmējums ar nosaukumu Baznīca un mēnesis miglā. Tad pirmo reizi tu ieraudzīji, nevarēji uzreiz aptvert,
Kas tad kopīgs baznīcai un mēnesim? Tad piepaši aptvēru. Mēnesis ir tumšs. Pavisam tumšs, un tomēr tas spīd katru nakti. Vai no mums vai citiem. Un pat, ja tas nespīd, tas tiešām spīd kādiem citiem, jo mēnesis atstaro gaismu. Un baznīca atstaro gaismu. Pati baznīca, neņemiet ļaunā un nepārprotiet, ir tumšāka par tumšu. Tikai Kristus gaismu, ko tā atstaro, to dara tik skaista. Tā gaisma, kura iezaigojās visās krāsās pat vistumšākās nakts vidū. Šogad Ziemassvētki dīvaini, citādi un vientuļi. Laikā, kas tik daudz un daudziem kā migvātīts. No vienas puses prieks, ka šis gads nosvēdzas. Beidzot, šis garākais no visiem garajiem gadiem gads. Taču kāds būs nākamais? Šogad pavasarī arī rudens likās cerība pilns, bet izvērtās pavisam citādi. Baznīca miglā, mēnesis miglā, pasaule miglā, nodomi miglā, sapņi miglā. Nekur nekas nav īsts, tāds kādam tam vajadzēja un kā vajadzētu būt. Arī Ziemassvētki nedaudz miglā. Kā izmērīt, ir vai nav īsti Ziemassvētki? Nu, kā tie izdzīvo, kā tie atspīd šogad, kad sagaidām tos mājās? Vai Ziemassvētku gaisma maz ir samanāma cauri šiem ekrāniem raidīt? Pirms kādām dienām nonāca pie domas, ka Ziemassvētkiem ir 9 gaismas. Ja jau uz Ziemassvētku galda jābūt 9 ēdieniem, es ceru, ka daļai no jums tā ir, bet pārējiem tie vēl top. Ja jau jābūt ēdieniem, tad kāpēc nevarētu būt 9 gaismas? Šī doma pie manas atnāca pēkšņi. Man ienāca prātā, vai svētā gara 9 augļi nav arī 9 gaismas cilvēkā. 9 veidi, kā mēs varam izdzīvot savu dzīvi Kristus garā. 9 veidi, kā Kristus gaisma spīd cilvēkā. Un ja viena gaisma sāk dzist, tad paliek vēl 8. Ja 3 sāk trīsuļot, tad vēl 6 ir spēka pilnas. Un kaut kā tā. Un tad es iedomājos, bet ja nu arī Ziemassvētkiem 9 gaismas, ka nav tik vienkārši pandēmijai aptumšot šos svētkus. 9 gaismas katra dzidrāka par otru, bet viss līdzvērtīgas. Viss līdzvērtīgas. Neviena nav par otru labāka, skaistāka, spožāka. Ziemassvētki neizdzīvo tikai pilnās baznīcās, vai cik tas būtu pierasts. Ziemassvētkiem ir 9 gaismas, daudz un daudz citādākas izdzīvošanas spējas. Kas ir šīs 9 gaismas? Šajā adventa laikā es nonācu pie šādām vismaz priekš manas. Pirmā ir mūsu kopā būšana. Tas, ko šobrīd piedzīvot jūs, ja esat kopā ar savu ģimeni un dažiem pāris radiem. Otrā gaisma ir vienatne un no visa aiziešana projām. Sevis un sava ceļa atrašana. Arī jūs daudz esat šodien šajā vienatnes gaismā. Trešā gaisma ir mērtiecīgums. Jo visi Kristus piedzimšanas stāsta tēli ir ļoti mērtiecīgi. Marija, Jāzeps, Gudrie un Hērods gani un arī pats Jēzus, arī viņš dzimstot neapturami tiecas pretītai gaismai, kas pasaulē. Dažādi gan šis mērtiecīgums izpaužas. Jāzeps, piemēram, mērtiecīgi grib no Marijas šķirties, tomēr beigās Jēzus sākums tomēr laimīgs. Hērods arī mērtiecīgi vēlas noturēties pie varas, un tāpēc viņam ir pavisam nelāga nodoma attiecībā uz bērnu jaundzimušo ķēniņu. Hērods tā arī savu laimi tajā neatrod. Arī eņģeļi ļoti mērtiecīgi dodās pie ganiem, lai pavēstītu, ka miers ir virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam ir labs prāts. Un tā kā Kristu nav vairs izradzēto un neizradzēto, bet viss ir viens vienā garā, tad miers ir visiem. Šīs lielākās katra cilvēka un cilvēks ilgas nu ir piepildīts. Jo Dievs no visa pat vissliktākā un nemierīgākā rada kaut ko jēdzīgu. Ceturtā gaisma ir realitātes pieņemšana, kāda tā ir. Arī šo Ziemassvētku pieņemšana, kāda tie ir. Nevis cīnīšanās pretī, nevis kašķēšanās, bet pieņemšana. Piektā gaisma ir dalīšanās. Ja esam vieni, nu tad kaut vai dalamies ar sevi. Mielastā, labā grāmatā vai seriālā šovakar.
garšīgā ēdienā labā noskaņā. Sestā gaisma ir brīvība, jo kur Dieva gars valda, kur gars ir kungs, tur ir brīvība. Septītā gaisma ir piemērošanās, nu tā kā ūdens piemērojās visiem šķēršļiem aizprostiem un tomēr izvaužās cauri un tek tur, kur tam jāiztek. Bet astotā gaisma ir drosme. Marijas teiktais jā, un Jēzus drosme dzīvot savu dzīvi, arī esot gatavam par to mirt. Un visbeidzot, devītā gaisma ir ticība, ka tam visam ir jēga, kā ar Kristus piedzimšanu nevis svētki beidzas, bet gan sākas. Uz mūsu ciparnīcas paznīcas priekšā stāv novikt neliela silīte, bet tukša. Jo Ziemassvētku silītes visas ir tukšas. Kristus tagad dzimst mūsos. Viņa mīlestība uzliesmo mūsos vai arī neuzliesmo. Mēs esam viņa silītes šodien. Ziemassvētki notiek. Mēs tikai domājam, ka tie sākas šeit un tagad. Bet tiem nav vajadzīgs tikai telpas, pilns baznīcas, izgraznots egls un visi pārējais. Tie var notikt jebkur. Tiem nav vajadzīgs arī noteikts laiks, ne jau nu 8:00. Tie var notikt jebkad. Ziemassvētku laikam nav pulksteņa rādītāji, tāpat kā mīlestībai nav. Jo mūsu laiku, ko veltam viens otram, nosaka mīlestība, nevis pulkstenis. Kā izmērīt, ir vai nav īsti šogad Ziemassvētki? Nu, mums Toņkalnā šogad ir tāds mērītājs. Tā ciparnīca, tas mīlesta galds. Jo Ziemassvētku var izmērīt tikai ar klātbūtni, ar mīlestību, ko viens otram dodam, ko viens no otra saņemam. Kāpēc un kā tā? Vai tad ne pēc ēdienu skaita, ne pēc baznīcas pilnuma, ne pēc egles skaistuma, ne pēc dāvanu vērtības un to skaita, ne pēc jebkā cita? Nē, jo Kristus piedzimšanas svētki ir Dieva mīlestības vēstule mums katram un visiem. Tā ir vēstule, kuras adresāts ir ik viens cilvēks, kas bija, ir un vēl tikai būs. Mēs to saņemam piedzimstot, un pēc tam daudz, daudz neskaitāms reizes, nik pa brīdim šī mīlestības vēstule mums pamirkšķina, pazibina. Katru minūtu un katru stundu kaut kur mums iedegās kāda mīlestības gaisma. Kā dzejniec rakstīja, ka gaismas māju vārds ir nakts, salves mājas ir nakts, mēnesis ir pavisam tumšs, tur nav neviena gaisma. Un tad es domāju, ja gaismai ir mājas, tad šo māju vārds ir nakts. Ciparnīca pie baznīcas mums vēstīja, ka Kristus piedzimšana iesāk jaunu laiku, jaunu ēru cilvēku attīstībā, cilvēku tapšanā. Tā vēstīja, ka tagad laiks ies citādāk. To mērīs nevis stundās un minūtēs, bet mīlestībā. Jo Jēzus piedzimšana un dzīve nes jaunu iespēju, jaunu sākumu pasaulē, kur sapinusies savās varas spēlēs. Tagad laiks ies citādāk, tam būs jauns atskaites punkts, tas pēc kā izmērīt tā jēgu un vērtību. Mēs jau arī burtiski skaitam laiku no Kristus piedzimšanas. Jo ir sācies laiks, kad cilvēks ir sācis uztvert Dievu kā mīlošu tēvu, kā mīlošu vecāku. Nu tā kā Dievu pieredzēja Jēzus. Dievs vairs nav tikai kāds augstāks spēks, kāds mūžīgs princips, bet absolūtas labestības un mīlestības avots visam, kas ir. Cerība visam, kas ir. Šajā bērnā piedzimst Mesija, Dieva svētītais. Taču vienīgais iemesls, kāpēc viņš tāds ir, ir vai svētīt mūs, vai arī mēs apzinātos sevi kā Dieva svētītos. Un kā zīme, tam patiešām arī ir, ka šo svētkus reiz novietoja pašā gada vistumšākajā laikā. Jēzus dzimšanas datumu un dienu mēs jau nezinām. Un tomēr tad, kad viņa dzīve bija pabeigta un augšām celta, visiem kļuva skaidrs, ka šis cilvēks ir piedzimis visiem, kuri ir tumsā, vistumšākajā gadu laikā. Ja Kristus ir dzimis šajā tumsā, tad viņš dzimst visās tumsās. Arī manas dzīves tumsās. Tur Dievs vienmēr ir ar mani. Tur es nekad vairs neesmu pamests viens. Mūsu tumsa vairs nav, tāpēc tumsa nekad. Gan Jēzus dzīvē, gan pēc tam, cilvēks vēstures gaitā daudz, kas ir no Jēzus gaidīts un cerēts, ko viņam būtu jādara,
kāds interesi jāpārstāv. Un par to liecina daudz un dažādie tituli un apzīmējumi, kādos viņu sauc un joprojām sauc. Pats gadu viņš sevi visaprātāk dēvēja par parastu cilvēku. Jo gars, kas Jēzu vadīja, iedvesmoja, aizdedzināja un dedzināja, bija pavisam parasts gars. Tas bija pavisam parasta cilvēku gars. Ne tāds, ko redzam lielos kungos, augstos ķēniņos vai bargos tiesnešos. Tas bija, nu teikšu, kā ir tuvāk mīlestības gars. Tas bija Jēzus gars, un tas arī šodien ir Dieva svētais gars. Jo nāk no Dieva vienmēr. Un tāpēc arī ļoti izturīgs, ļoti sīksts. Viņš iztur visu un visus, kam šis gars netiek klāt, kuri tam stāv pretī, kuri to raida prom. Jēzū bija šis gars, taču tā patiesi spēcīgs tas ir tikai tad, kad ne tikai viens šo garu izturo, bet daudz. Jo pat Jēzus neko nevar darīt, ja neviens cits šo garu sevī neuzņem. Šī vēsts mums ir daudziem pazīstama. Kristus vēsts. Skaidrāk vai migvaināk tā ir sludināta jau 2000 gadus. Tomēr daudz kas no tās ir palicis tikai vārdos un uz papīra. Jēzus vēsts dziedina daudz brūts un ievainojums, taču tās joprojām rodas no jauna, jauns netaisnības, jauns vardarbības, jauns posts. Un tā kā pēc būtības nekas jau nav mainījies daudz, bieži vien daudz teologu saka, Jēzus nāks otrais un tad. Tad viss kļūs jauns, viss nāks gaismā, viss būs citādāk. Tā jau noteikti būs, es arī tam ticu. Tomēr, vai te mēs atkal negaidam kādu jaunu mesiju, kaut arī viens jau ir mūsu vidū? Jo Kristus nekur nav zudis. Debesīs, kurās viņš sēž pie tēva labās rokas, tās debesis nav mākoņos, bet mūsu vidū. Kristus ir nācis, lai mūs darītu par Dieva bērniem, par Dieva meitām un Dieva dēliem, kuru tuvāk mīlestība iestiepjās pat ienaidnieku mīlēšanā un izstarojās cauri paudzēm līdz pamazām lēnām pacietīgi un pakāpeniski. Visi cilvēki ir kļuvuši par cilvēkiem. Tāpēc Kristus ir nācis. Lai mēs kļūtu par cilvēkiem. Lai Kristus nepaliktu guļam silvītē, bet piedzimtu katrā cilvēkā. Un Ziemassvētkos mēs nevis gaidam, vai citi beidzot kļūst par cilvēkiem. Nedziedam tikai par to, ka Dievs ir kļūst par cilvēku, bet domājam, kā mēs varam kaut uz sekundi, kaut pa minūti vairāk kļūt par cilvēkiem. Jēzus teica, topiet līdzcietīgi. Svētīgi sirsnīgie, svētīgi miera nesēji, jo to sauks par Dieva dēliem un meitām. Bet līdzcietības ceļa nav kādi tālu ceļi. Tie apmet lokap to istabu, kurā jūs sēžat. Tie apmet lokap māju, kurā dzīvojat. Ap darbu, ko darāt. Tā ietiecās visai tajā telpā, kas ir mūsu katra dzīve. Un es mācos būt līdzcietīgs pret sevi, tā arī pret citiem. Es mācos nevis tikai just līdzi vai žēloties līdzi, bet ciest līdzi. Iekāpt otra kurpēs, paieties otra migvā, pieredzēt kaut ko no tā, kas otram sāp, kas otru nomāc. Tāpēc mēs gaidām nevis, ka debesis kaut ko vēl jaunu nesīs, bet ka jau zem šīm debesīm mēs ļausimies Kristus ceļam. Vienam ar otru būt līdzcietīgākiem, sirsnīgākiem, atvērtākiem, iestāties par patiesību, nostāties pret netaisnību un pamazām redzēt, ka Dieva valstība nav nekāda utopija, bet gan šādas Kristus gara vadītas dzīves epizodes. Un tā, uz manas dzīves ciparnītes viena gaismas epizode šovakar, cita gaismas epizode rīt, un pamazām gaisma visai mūsu dzīves ciparnīcai apkārt, ap mani un ap tevi. Un šie svētki patiesībā ir svētki ticībai, ka tapšana par cilvēkiem notiek joprojām. Manī un tevī, tu mazais cilvēciņ. Kad atkal gada tumšākajā laikā sastopam par cilvēku tapušo Dievu, šī ticība atkal uzviesmo un mūs aizdedzina. Gaisma pasaulē, kas nāk mums mazajiem cilvēciņiem, pavisam parastajiem, dzimušiem no jauna. Tāpēc dzimsti no jauna, jo tam neviens laiks nav par vēlu. Un ja vari, tad saki arī uz šo. Āmen.
man bērniņ, likšu to savējā sasildīties. Paliks tev labi un silti, sirdei tev atpirdzēs laime un prieks. Tā būs kā karsta liepziedu teja ar medu un skat ārā sniegu. Zvaigznes mirds debesīs, lūk arī tavējā bērniņ, tu līdzi taistrien. Ziemassvētku brīnumam noticēts, teic tava sirds. Zvaigznes pie debesīm satraukti mirds, tas sakotais zvaigznei, lai tā tevi aizved uz vietu, kur cerībā dzimst. Nebīsties siltumu saņemt un siltumu dot, dvēseli, kuru spēku laido. Un ieskaties acīs ikvienam, kurš klusumā roku pretī tev sniedz. Bērniņ, pasauli apklāj nu klusums un miers. Ietinies sagā un iesi, debesies šovakar dāvanu sniedz. Tā būs kā karsta liepziedu teja ar medu un skat ārā sniegu. Zvaigznes mirds debesīs, lūk arī tavējā bērniņ, tu līdzi taiskrien. Ziemassvētku brīnumam noticēts, teic tava sirds. Zvaigznes pie debesīm satraukti mirds, tad sekotais zvaigznei, lai tā tevi aizved uz vietu, kur cerībā dzimst. Nebīsies siltumu saņemt un siltumu dot, dvēsele, kuru sīs sacīs ikvienam, kurš klusumā roku pretī tev sniedz. Tur gribētos būt pie Betlēmes mirdzošiem vārtiem, pie ganiņiem modriem, kas bīgi nāk, un noliecot galvas cieš klusu.
tur kūtiņā mazā, kur lopiņi sāk jau miegaini kulties uz dusu. Tur kūtiņā mazā, kur lopiņi sāk jau miegaini kulties uz dusu. Oh, oh. Mazās, kur autiņos dus, tas bērniņš, kurš debesis rāda, kurš visus it visus tā mīlējis mūs, kā mīlēt vairs nespēj sirds gādā. Kurš visus it visus tā mīlējis mūs, kā mīlēt vairs nespēj sirds gādā. To mieru, to mieru, ko sirds tagad jūt, to neizteikt dziesmām un vārdiem. Tev arī tur vajag būt pie Betlēmes mirdzošiem vārtiem. Tev arī tur vajag būt pie Betlēmes mirdzošiem vārtiem. Mēs lūksim Dievu. Tu gaisma, kas izeja pasaulē, apgaismo mūsu tumsu. Tu gaisma, kas visos cilvēkos staro un dari mūs par gaismas un mieru nesējiem viens otram. Tu mīlestība, kura neskaita stundas, dari mūs par saviem bērniem, lai katra mūsu dzīve kļūtu par mīlestu, kas ietiecas pat pie mūsu ienaidniekiem. Kopības un kopā būšanas gaisma mirdz mūsos. Vienatnes un sava ceļa atrašanas gaisma mirdz mūsos. Mērtiecīguma un davīšanās gaisma mirdz mūsos. Realitātes pieņemšanas un brīvības gaisma mirdz mūsos. Drosmes gaisma mirdz. Piemērošanās un izvaušanās visam cauri gaisma mirdz. Ticības gaisma mirdz. Gaisma, kura dzīvo tumsā, mirdzi mūsos katrā šovakar. Palīdz mums cilvēkiem kļūt par cilvēkiem. Dievs, Tu esi kļuvis kā viens no mums, vai mēs kļūtu kā Tu, līdzcietīgs, mīlošs, sirsnīgs, miera un cerības devējs. Dari mūs par saviem bērniem, meitām un dēliem, par gaismu pasaulē. Dari mūs tādus visus, arī jau lēnām un pamazām, cauri paudzēm un laikmetiem, bet dari. Kaut vienu sekundi, vienu minūti, vairāk par cilvēkiem. Un mēs Tev pateicamies, ka tā nebeidzas mūsu tapšana par cilvēkiem. Un palīdz, vai tas viss nav tikai vārdi, kas paliek uz papīra. Un īpaši šajā laikā, lai Tava gara deviņas gaismas mirdz mūsos spožāk par vampiņām un spožāk par svecēm. Lai mirdz mūsos mīlestība. Miers,
cerība, prieks, uzticamība, izturība, labestība, sabaldība, krietnums. Lai šīs tavas deviņas gaismas mirdz katrā no mums. No dienas jau vairāk, ar katru stundu un gadu dzidrāk. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Sniegs, sniegs, bet man augsti nav, augsti nav šona. Jo zemē, kas man ir silta sirds, silta sirds šona. Es skaitu zvaigznes pie debesīm, vai varu es tās paņemt līdz. Un kā dāvanu, kas nāk no sirds, tev būs dāvīnā. Lai tevi ienāk miers, un sirdi pildā prieks, pat tad, ja esi viens priecīgu Ziemassvētkus tev. Snieg miers, bet vai jūti to šonā. Pār mums tas krīt kā solījums, solījums šonā. Vai zini, kāds ir noslēpums, ne par naudu nopirkt svētkus mums. Ir tāda dāvana, kā silta sirds, to būs dāvīnā. Lai tevi ienāk miers, un sirdī pildā prieks, pat tad, ja esi viens priecīgu Ziemassvētkus tev. Lai tevi ienāk miers, un sirdī pildā prieks, pat tad, ja esi viens priecīgu Ziemassvētkus tev. Tev.
kad es ļaušu sevi apskaidrot, lai manī ienāktu miers, kad es spēšu tumsu izgaismot, lai redzams to visu. Kad es spēšu skumjos ielīksmot, lai viņos ielītu prieks, kad es spēšu vājos stiprināt un spēku tiem dot, kad es spēšu tumsu izgaismot. Kad es spēšu skumjos ielīksmot, gaismu svinēšu es, gaismu svinēšu es, tad gaismu svinēšu es, svinēšu es. Kad mēs spēsim skumjos ielīksmot, lai viņos ielītu prieks, kad mēs spēsim vājos stiprināt un spēku tiem dot, kad mēs spēsim tumsu izgaismot. Kad mēs spēsim skumjos ielīksmot, gaismu svinēsim mēs. Gaismu svinēsim mēs, tad gaismu svinēsim mēs, svinēsim mēs. Svinēsim mēs, gaismu svinēsim mēs, tad gaismu svinēsim mēs, svinēsim mēs, gaismu svinēsim mēs, gaismu svinēsim mēs, gaismu svinēsim mēs. Svinēsim mēs. Gaismu svinēsim mēs. Gaismu svinēsim mēs. Tad gaismu svinēsim mēs, svinēsim mēs. Gaismu svinēsim mēs, svinēsim mēs. Gaismu svinēsim mēs, svinēsim mēs.